Es īstenībā šodien gatavojos. Un es sapratu, ka es vairāk gatavojos, jo es īstenībā nevaru... Nesaprotu tagad jau vairs no kura gala sākt. Man tur bija jau viena versija nodarbības, tagad jau ir tapusi kaut kāda cita. Bet pati būtība jau ir tāda, ka tas būt slaidam, tas nozīmē arī vienlaicīgi būt veselam. Vai ne? Piekrīt? Jo es tur ļoti daudz arī skatījos par to, kā piemēram tie paši tauki var ietekmēt vīriešu, teiksim, tos reproduktīvos orgānus un vēl kaut ko. Ja? Un ja jau, teiksim, cilvēks, viņam vispār būtu jānodzīvo dzīve tā, ka viņš izskatās tā, kā viņš izskatījās 18 gados. Visu mūžu, neskatoties, cik viņam bērni bijuši, neskatoties, kāda viņam tā situācija bijusi, viņam vajadzētu nodzīvot to dzīvi tādam, kā viņš bija 18 gados un valkā tās pašas drēbes kā 18 gados. Ja? Bet nu, mums laikam vienkārši arī ārsti vai arī vienkārši tā pieņemts uzskatīt, ja? Nu, ka ja to ar vecumu pieņemies svarā, tad tas ir normāli. Ja? Bet ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ir jau kaut kādi iemesli, jau organismā kaut kas jau notiek tāds, jau ir nogājis un tiek greizi, kas jau neļauj izvadīt visu to lieko, ko mēs uzņemam. Ja? Jo principā to savu lieko svaru vai kaut kādu lieko savu... kas mums uzkrājās organismā visas tās liekās vielas, ja, visādās vietās nepatīkamās, ja, mēs jau paši īstenībā arī esam apēduši, ja, par savu naudu, pie tam vēl, ja, iztērējuši lielu naudu, lai pēc tam būtu mums lielas problēmas. Un šodien mēs apskatīsim visus tos cēloņus un es iedošu tādas receptes, kas tiešām strādā, un Koreļa klubā ir cilvēki, ļoti daudzi cilvēki, tā pašai džinitē ļoti labs rezultāts ir tieši uz lieko svaru, ja, tad, kad sāk visu organismā normalizēt, tad arī svars normalizēs, bet šodien mēs runāsim tieši par jau konkrētām receptēm, kā pielietot tos produktus, kāpēc tas, un varbūt mazliet paskatīties no tās veselības koncepcijas, pavisam no citas puses, kas saistīts ar lieko svaru, ja. Jo, ja mums tāda problēma šobrīd nav, ja nav teikts, ka mums ir, teiksim, viņas nebūs, vai tā problēma nav jau kādiem mūsu tuviniekiem, ka mums vienkārši viņam jāpalīdz un cilvēkam saprast, ja. Pieņemsim šodien, ne, vakardien man nepaņēma mani draudzeni kokteili, ja, ko nozīmē nezināt elementāras lietas, ja. Nepaņēma kokteili, tāpēc, kad, redz viņai neejot nost svars, un beigās izrādās, saku, kā tu viņu dzer, viņa īstenībā izrādās, viņa viņu dzer, viņa izdzer kokteili un pēc tam viņa ēd. Es saku, bet jūs, tas ir šeit, tā kā ēdiena vietā jāēd, bet man gribas ēst. Es saku, nu, bet ko te tu, nu, jā, ka cilvēks ir, acīm redzot, nevis pārēd, nu, viņš plus pārēdās, bet tā šūnas nepieciešamība pēc pārtikas ir tik liela, ka viņš pat nevar pēc izdarot kokteili un novaldīties, viņam vēl ir jāēd, jā. Nu, būtībā tāda ir svara samazināšanas, svara, vispār liekā svara rašanās iemesli ir gandrīz tie paši, kā rodas arī citas slimības, ja? Un pirmais ir psiholoģija. Vienmēr ir jāsaprot, kāpēc mēs ēdam, ja? Vai mēs neēdam tāpēc, ka mums vienkārši trūkst kaut kādu pozitīvu emociju, vai mums vispār trūkst dzīves mērķa. Vai jums vienkārši mēs no bērnības kaut ko nu, jūtamies neaizsargāti, un mums liekas, ka mums jau tie ir psiholoģiski zemapziņā jāuzņem svars, ja? Un vēl viens iemesls, kāpēc tieši stress un tā tālāk viņš rada liekā svara problēmas, ir tā visiem zināmā saskāpšana, ja? Jo mēs jau visi zinām asins pH 7,43, ja pH krītās nestrādā, principā neviena sistēma, tajā skaitā arī hormonālā. Nestrādā ne fermenti, nekas. Un kas notiek stresa laikā? Stresa laikā notiek ļoti spēcīga saskāpšana. Ja? Jo viss tas gan adrenalīns, gan citas indas, kas rodās stresa laikā, viņas ir ļoti, ļoti milzīgi indīgas skābes. Ja? Viņas var pat izdedzināt kuņģī caurumus un sākties kuņģa čūle. Ja? Un tāpēc arī pirmais un galvenais mums ir jātiek galā ar tām savām emocijām. Ja mēs esam nelaimīgi, satraukti, izdomājam kaut kādas, atrodam jogas elpošanas tehnikas, kas mūs nomierinās, kas atdos līdzsvaru, ja, žēlojam sevi, braucam atpūsties, ja mums vajag, ja, tātad domājam par to, kā atgūt līdzsvaru.
jo nekas nav nāvējošais kā ilgstošs stress, ja, kāds tad, tad visu laiku notiek organismu saskāpšana un nestrādā neviena sistēma, tajā skaitā arī imūnsistēma atslēdzās, un mēs esam vispār neaizsargāti. Ja, tas nozīmē stresa laikā, mēs esam neaizsargāti, nedarbojas arī gremošanas sistēma, ja, un līdz ar to stresa laikā mēs mums var rasties visādas problēmas. Tātad tiekam galā ar to savu psiholoģiju. Būtībā jau tie ēšanas ieradumi mums jau veidojas bērnībā. Jau no agras bērnības mums bērniņiem, ja, ļoti svarīgi, kā mamma vai viņa liek visu apēst, ja kādā veidā notiek tā ēšana, vai dod ūdeni padzerties pirms tam. Bieži vien mēs vienkārši ēdam, pēc tam mums gribās dzert, ja, padzerties tīri elementāri. Nu, lūk. Tātad nākošais, kas mums ir kustība trūkums. Ja, tātad mums dienas laikā jāatcerās, ka mums ir vairākas reizes jānosvīst. Vai tā mums ir kaut kāda fiskultūra, vai tas ir ātra iešana svaigā gaisā, kas ir ļoti veselīgi, ja? Vai tas vienkārši mēs izdomājam savu kaut kādu vingrojumu kompleksu, ja ir ļoti labi, varat paprasīt Millera kompleks 10 minūtes, tu esi gan izsvīdis, gan visas, visa limfa ir iekustināta, ja? Un tā tālāk, un tas jāatcerās, ka pieņemsim, protams, ja ir jau slikti, sliktas locītavas un ļoti daudz liekās svara, ja, tad neiesi skriet krosu. Ja. Tas ir arī pirmkārt neveselīgi jau tādā stadijā. Ja. Katram pēc spējām ir vienkārši aizvalstā sava aktivitāte. Un vēl kustību laikā vai elpošanas laikā, cevišķi svaigā gaisā, ļoti labi iziet ārā gan toksīni, gan arī visādas citas vielas. Ja. Tātad ar elpu. Un viņa arī tā elpošana, viņa ir cieši saistīta ar nervu sistēmu, viņa arī nomierina nervus. Ja? Tātad mēs nošaujam vairākus datus, mēs tā kā attīramies, mēs izkustinam limfu un tā tālāk, un mēs arī nomierinamies. Mēs vēl dabūjam prieka hormonu, ja? Piņemsim, tur jāiet visādas tādas aktīvas fiziskas aktivitātes, tad tur izdalās serotonīns un viss kaut kas, tad viss kopā. Bet es zinu, ka cilvēki izvēlas, piemēram, kaut ko vienot. Viņš tagad tikai ies uz sporta zāli. Mana tā pieminētā draudzene, viņa iet uz, teiksim, uz trenažēriem, un tur nenormāli kačājās visu laiku, un svars kā neiet nost, tā neiet nost, ja. Un tu izstiepies vai saraujies, ja. Ēst gribās kā zirgam, jo tu enerģiju esi iztērējis, ja. Bet rezultāta nav nekāda. Kas vēl ir jāatcerās? Tikai, ja mēs gribēsim to savu svaru tikai kustību daudzumu regulēt, mums jau arī nekas nesanāk. Mums ir jābūt visam pilnam kompleksam. Jo kustību, teiksim, fiziskas slodzes vai ļoti spēcīgu fizisko aktivitāšu laikā notiek kas atkal? Pienskābe. Organisma saskāpšana, jā. Jo rodas pienskābe, jā, tā ir arī ļoti spēcīga skābe. Un ja mēs nedaram pareizā daudzumā pareizu ūdeni, mums tā pienskābe atkal saskābina organismu, un atkal mēs esam tur pat, kur mēs esam bijuši. Ja? Enerģija ir patērēta, vietā nekas nav aizgājis, organismus ir pietūcis, piepampis, sāp visas maliņas, ja? Un rezultāts mums atkal neiepriecina. Ja? Tātad trešais mums iemesls ir kas? Organisma piesārņošana. Nu, pirmkārt jau, kas atbild mums par to vielu izvadīšanu, ko mēs apēdam, tas ir mūsu nieres un mūsu aknes, ja? Un vēl, protams, arī zarnu trakts, ja? Un ja tās mūsu nieres un aknes ar gadiem ir aizstērējušas, viņas vēl vairs nepilda to savu attīrošo funkciju, tātad mums tās vielas vienkārši no organisma neizvedās. Ja, tās sliktās, viņi vairs nespēja, jo aknē ir principā mūsu ķīmiskā laboratorija, tur notiek 650 visādas attīrošas funkcijas katru dienu, ja, un viņa strādā nenogurstoši 24 stundas dienā, bet ja mēs organismu regulāri neattīram, aknu neattīram un neatjaunam, tad viņa nogurst kaut kādā brīdī, tāpat nogurst arī nieres. Un vienkārši viss tas, ko mēs apēdam, vairs no organismu netiek izvadīts. Ja. Plus vēl mums ir jāskatās uz zarnu traktu, ja. Nav jēga normalizēt kaut kādu, nu, teiksim, sākt ar kaut kādām, nezinu, kaut kādām ļoti labām lietām, ja šeit šīs te bārkstiņas, te nedzīvo baktērijas, tad citu dzīvās baktērijas, ja, kas dzīvo zarnu traktā. Viņas arī atbild par mūsu svaru,
Ja? Ja viņu te nav, ja viņas, teiksim, ir izspiedušas sēnes, jo kā baktērijas dzīvās, viņas ir darbojas, nu, tā kā antagonisti sēnēm. Tik līdz kā šeit trūks dzīvo baktērija vai sāks disbakterioli, tā mūsu organismu pārņem sēnes. Ja? Un viņas dzīvo, tās sēnes ievācās mūsu visā gremo, teiksim, zarnu traktā, ja? Un veidot tur savas spores un rada vēl papildus dažādus toksīnus, nobluķē mums vispār visu organisma darbību, ja? Un atkal mums nav nekāda rezultāta. Tātad, ja mēs runājam par organismā attīrīšanu, ja, tad ir jāskatās no cilvēka veselības stāvokļa. Ja? Vēl ir viena lieta, kā pieņemsim, ir zināma tāda vīrusu teorija. Ir viens vīrus, tu viņu pateikšu, kā viņš saucās. Adēna vīrus. Viņš nobluķē vairogu dzīvi. Ja? Tātad pret vīrusu, pret bakteriālā, pret sēņu. Tas viss tas pats, ko mēs stāstam koncepcijā. Ja? Tātad, kaut ko jā, adēna vīrus. Viņš bloķē vairogu dzīvi darbību. Ja? Bluso nobluķē mums hormonālās hormonālo tonu arī un piesāņo organismu arī zāles, ko mēs lietojam. Ja? Piņemsim hormoni. Visas zāles, kas ir no silicātu, asilicāti, ja, grupa, tas ir aspirīns, un viņam visādi aspirīni, nu, teiksim, atasinājumi, ko cilvēki lieto asins šķidrināšanai un viskaut kam, viņi arī galu rezultātā nobluķē gan aknu darbību, gan arī nobluķē visu gramošanas tur sistēmu un tā tālāk visas pārējās sistēmas. Ja, tā kā ļoti uzmanīgi ir zāle. Ja, zāles arī var, teiksim, cilvēki, kas lieto vairākas zāles agri vai vēlu, viņi cieš no liekās varu, ja? Jo viņas nobluķē gramošanas sistēmu, viņas ļoti saskalbina organismu tās zāles, ja? Un plūks rada toksisko slodzi atkal paralēli gan aknām, gan lierēm, un rezultāts ir kāds viņš ir. Ja? Asinis šķidrināt mēs varam ar ko? Fermentiem. Ar asimilātoru un, protams, pirmkārt un galvenā kārta, ko ar ūdeni. A tikai steibles arī šķidrināt? Jā, tie ir fermenti. Fermentiem. Būtībā, ja mēs skatāmies uz skābu sārmu līdzsvaru, kāpēc mums arī vajag to sārmu dzert, ēst un tā tālāk, ja? Tāpēc, ka tauki ļoti labi šķīst sārmainā vidē, jo viņi ir skābi. Tad mums, principā, atkal jāatcerās viens un tas pats, ka mums jānodrošina tā sārmainā pH vide organismā, ja? Ja mēs gribam normalēt liekas skābi. Un pirmais un galvenais, protams, mums ir ūdens, kurš būs gan kā attīrītājs, gan arī viņš būs kā skābu sārmu līdzsvaru uzturētājs, ja? Un sārmā no mikro makro elementu devējs un arī enerģijas devējs. Jo kāpēc cilvēki bieži vien ēd visu, kas nav piesiets, ja? Viņš apēd vienu un pēc tam viņam atkal vajag. Viņam trūkst enerģijas, principā ēdienu mēs, nu kāpēc ēdam, jā, lielākoties, nu tas ir pirmkārt baigi forši, garšīgi un tā tālāk, bet mēs vēl ēdam tāpēc, lai mums būtu enerģija, ja? Bet bieži vien ir tā, ka mēs paēdām un enerģijas vispār, ja? Vispār nula jau pazuda pa visam, ja? Nu lūk, un ļoti daudz enerģijas mēs varam gūt no prānas vai no gaisa, ja? Vasarā vēl no saules, tātad tās kustības, viņas arī mums iedod papildus enerģiju. Un nākošais ūdens, nākošais enerģijas avots ir ļoti būtisks, mums ir arī ūdens, ja? Un, principā, ja kāds grib, es atkal pa to draudzeni, ja, vienkārši ļoti uzskatām, viņam vakar kā piebērst. Atnāca to kā piebērst, ja. Tu dzer korali ūdeni, vai ar to ūdeni gan tā švaki. Un cilvēks gaida, ka viņam aizies svars, jūs jau piedomāties. Viņš izdara kokteilu, pārēda un ūdzeni, viņš nepadzara vispār, ja? Kā tad mums ir jādzara ūdens? Lielākoties jau visi zin, jo 98% ūdens mums uzsūcas resnajā zarnā. Pirmkārt, mums viņai jābūt ir tīrai. Otrkārt, mums tur ir jābūt baktērijām jādzīvo, ja? Kuras ir 2-3 kg zarnu traktā, un viņas arī atbild par to, lai mums nerastos liekais svars,
Viņas pārstrādā arī mūsu to pārtiku, ko mēs apēdam. Nu, un ūdens mums uzsūcās par cik krasnajā zarnā, tad mums viņš ir jādzer tukšā dušā. Tikai un vienīgi tukšā dušā. Recepte. Ja mēs no rīta uzreiz pieceļamies, ko mums vajag vispār iedarbināt? Ja mēs gribam iedarbināt savu gremošanas sistēmu, mums ir jādzer silts ūdens ļoti daudz, lēniem malciņiem, vēlams dzīves, vēlams sārmaiņas un vēl vēlams, teiksim, ja jūs taisat korali, litru, ja? Nu, kāds, kuram svars atkarībā, ja? Teiksim, korali taisam, pieliekam kapsulu H500, kurš arī būs enerģētiķis, antioksidants un palīdzēs mums, teiksim, cīnīties ar to problēmu. Un plus, mēs vēl varam izdarīt tā, Kirillova ir Šilova recepte, un arī ļoti daudzi tagad tā arī dzer. Viņi pievieno vienu kapsulu asimilātoru pie ūdens. Jā. Litru? Litrs pusotrs. Litrs vai pusotrs. Nu, viņas ir taisīs glāzi, neliec visu kapsulu. Jā. Nu, labi, tā. Ir taisīs glāzi, attiecīgi mazāk. Jā, to jā. Jā, vienu korolu, viens H500 un plus asimilātors. Ko dod tas, ko mums dod asimilātors? Asimilātors mums ir gremošanas fermenti. Un viņš tajā pašā laikā, viņš mums iztīrīs, kas mums vēl ir palicis, un plus viņš mums vēl paralēli tīrīs asiņu. Jā, jo fermenti, ja mēs viņu dzeram tukšā dušā, viņi mums tīra arī asiņas un uzlabo visus procesus. Kāpēc mums ir jādzer ūdens? Ūdens? Kā jūtā? Nu? Ja es savienu H500 ar asimilatoru, tas derēs? Nu, vai kāds viņš? Bez korola? Nu, ne, piemēram, to sataisi to ūdeni uz pusotru litru ar korola un pievieno H500 vesolu kapsulu, nu, kaut to es to pusotru litru un asimilatoru. Tā derēs vai nedrīkst tā maisīt? Ne, viņi jau tieši ir sasaukuši kopā. Tā var savienot, tieši, jā. Jā. Bet nekas arī nebūs tā, ka pieņemsim, ka tu nedzersi viņu kopā ar asimilatoru, jā, tu vari vienkārši norīt to kapsulu un tā. Bet, ka tas ūdens, vat tieši tas maisījums, un ja vēl mēs viņu dzersim siltu, tad efekts būs vēl reizi, divas, trīs reizes labāks. Jo mēs visi zinām, ka traukus mēs mazgājam siltā ūdenī. Labāk visi tauki šķīst, viss zarnu trakts izšķīdinās labāk siltā ūdenī, un arī siltā ūdenī daudz labāk izpaužas visas ūdens īpašības. Piemēram, ja mums vajag virsmas spraigumu uz zemu, lai viņš tiktu, tad viņš siltā, viņš ir vēl tamāks. Ja pieņemsim, mums vajag oksidēšanās, reducēšanās potenciālu, lai viņš ir nu, teiksim, negatīvi lādētāks, teiksim, enerģētiskāks, ja? Tad mums arī viņš būs nu, tās ūdens īpašības būs izteiktākas, ja viņš būs silts un ļoti, ļoti labi izkalosies mums viss tas, kas mums ir nogultnējies jau tur zarnu traktā. Mums vēl to paskatīties. Jā. Tie ir augu fermenti un tikai augu fermenti, jo tas viņi... Tas digitāli vai tas nav? Digitāli arī ir fermenti, jā, tikai viņi mazliet viņi savādāki. Asimilators ir mazliet tur uz piena bāzes, bet digitāli nav. Lieto, tad šito arī vēl? Nē. Ja jums ir digestēbuli, jūs varat digestēbuli likt. Ā, likt, jā. Jā. Bet tikai tā dzēra no rīta visu. To. Jā. Bet jūs vēl varat arī papildus to digestēbuli iebērt tajā ūdenī. Tas var vienkārši uzsildīt to koreļu ūdeni, iedzēt tās kapsules. Jā. Un tas pats vien būs. Jā. Jā, vai arī varat šķīdināt ūdeni, viņš ir lielāks. Ūdens, tā kā tas ir. Nu, piemēram, mēs darām tā. Es arī, nē, karsto vienkārši pielējiet klāt. Nu jā, tas jau pārpēc un tās zaķumuši, man jāieliek kastroli, drusku jāpasīlē. Nu jā. Nē, nu jūs varat to zaķumuši, jūs nopērst, jūs ieliet glāzi un pielējiet glāzi, bišķi karsto. Nu, teiksim, no teikā. To zaķumuši. Galvenais, lai ne. Ar krānu ūdeni. Krāna, nē, bet viņi dzer. Nu, to labāk ir paņemt viņu visu un drustiņu uzsildīt. Nu, kā es daru? Es taisu nevis uz pusotru litru, bet es uztaisu, pieņemsim, uz litru tur divsimt. To visu maisiņu. Pēc tam es leju glāzē, apmēram divas trešdaļas. Un čaņikā uzsildu arī no zaķumojušas ūdeni un pilēju to vienu trešdaļu klāt silt. Tas nozīmē zaķumojušas ūdeni uzsildīt. Vai čaņikā vai kastrolī? Jā, kā jūs gribat tā sildīt, jā. Tātad ūdens. Ko mēs vēl ar to ūdeni daram? Enerģija, es jau pateicu, skalošana, es jau pateicu. Vēl viens iemesls, kāpēc mums ir vispār jādzer ūdens un vēl mums tāds, kas vispār kaut ko organismā dara, ir tas, ka visi gremošanas procesi notiek tikai ar ūdeni, caur ūdeni un tā tālāk. Jo, pieņemsim tā pati žults.
ja, kas pārstrādā mums pārtiku, viņa mums arī ir uz ūdens bāzes. Ja mums trūkst ūdens, mums trūkst žults un mums arī nenotiek pārtikas pārstrāde. Ja. Tas ir vienmēr jāatcerās, ka tas ūdens bez ūdens principā nekādu svaru normalizēt nav iespējams. Ja. Ko tu gribēji? Es gribēju pajautāt, ka es esmu par spermētu, ja viņi lieto pēcēšanas, kādu funkciju viņš pildīja. Viņš palīdz, jā, viņš palīdz pārtiku pārstrādāt. Ja? Būtībā, ja mēs runājam par svaru, tad būtu labi pirms ēšanas, ja? Bet ja tāda problēma nav, ja tad... Ja pirms ēšanas lieto, viņš arī palīdz pārstrādāt pārtiku, plus vēl šķietri nesims. Jā. Nu, jau vienu izdien no rīta, piņemsim to ūdeni, kur sašķēdīts, un pēc tam pēc ēšanas vēl otru, piemēram, dienā, vienas laikā. Nu, kam ir tā problēma tāda, jā, tad var tā. Nu, vai, ja mēs runājam vēl par aknu, jo, ko es nepateicu, ja, tad, principā, akne, tad, kad viņai netīra, viņā sāk uzkrāties glikogēns, tāda viela. Un tas ir arī liekā svara cēlonis bieži vien, ja? Tā, tad ūdens normalizē visas ķīmiskās reakcijas organismā, visas. Visi vielmaiņas procesi notiek tikai un vienīgi ar ūdeni. Un visi atlikumi arī skalojās tikai ar ūdeni. Un, piemēram, olbaltumvielas aminoskābēs sadalās ar ūdeni tikai, ja nav ūdens nesadalās. Ja tauki, taukskābēs, ja arī tikai ar ūdeni. Visas reakcijas notiek ūdenī, ja? Nu, lūk, tātad. Ja jūs vēl tajā procesā, kad jūs dersiet to silto ūdeni ievēl, vēl jūs vēl pakustēsieties kaut kādus tur elementāros vingrinājumus, ja, rīta veiksiet, vispār būs ideāli. Jūs jutīsiet, ka jūs pēc tā karstā ūdens uzreiz nosvīst. Un tas ir ļoti, ļoti labi. Ja, ja ir ūdens karsts, tad nu, nu tik svīšanas process atliks tikai bišķiņ, jūs kaut ko pakustēsieties pa māju, jau jutīsiet, ka esat nosvīst. Ja. Svīšana mums arī ir laba. Ja mēs runājam par svīšanu, kamēr neaizmirstu pateikšu, nekādā gadījumā nelietojiet pretsviedru dezodorantus, kas aizklāja, teiksim, paduses ciet, jo padusēs ir lielākie limfmazgli, tas ir ļoti svarīgi, mums ir jāsvīst, jo mums ir jāattīrās. Ja mēs, ja mēs aiztaisam cietās limfmazglus, ja, tātad ar tiem ķīmiskajiem pretsviedru dezodorantiem, mums tie toksiskās vielas aiziet krūtīs un tāpēc arī bieži vien rūdas audzēja. Ja? Ko mēs lietojam kā korolieši, ko nu kurš? Viens silver gēli iesmērē, jo, principā, tīrs organismas viņš nelož, nesmirni, ja tu arī bišķiņ tu nosvīdi, nekas tur tāds nenotiek. Ja? Citi mikrobraitu, zobu pulverīti iesmērē padusēs. Ja? Es kādreiz sāli liku, bet man likās, ka tas sāls tomēr bišķiņ izkož drēbes, ja ir tāds... Nu, tā smaina krāsu padušu vietās, bišķiņ tās drēbes, tā kā es pārstāju to sāli to darīt, jo tur ir H5, viņš tomēr bišķiņ tā kā balina. Nu, lūk, ir dažādi varianti, tā kā, nu, lūk, par ūdeni, viss skaidrs, ja, tātad mēs dzeram minimums 30-40 ml, ja mēs ļoti daudz svīstam, protams, mēs vasarā vēl vairāk dzeram, ja, ja mēs nodarbojamies ar intensīvām fiziskām aktivitātēm, tad arī vairāk, jo 30 ml arī jau ir daudz pa maz, ja, lai notiktu būtu visi tie procesi, un tā, ka jūs sākat dzert, ūdeni, tad jūs tikai sākat arī just to, cik jums vajag organismam. Jo kamēr cilvēks nedzer, viņš var teikt, ka viņš nedzer vispār. Viņam neinteresē. Man, piemēram, pa 2 litri ir pa maz. Jā. Man pietrūkst. Jā. Pa maz vajag, jā. Jā. Vakarās. Bet, nu, cik tu pareiķināji, cik tev sanās? Cik jādzer pēc tās svara? 30 ml uz 1 svara kilogramu? Nereiķināju. Nereiķināju? Nu jā, ūdens tie ir 30 ml. 1,800, nu 30, 30. Jā, tātad tur jau zini savu normālu. Tad tev jau ir vairāk. Bet vienalga, ja tev, pēc tam izrēķini 1,80, tad liekas, tev vēl gribas, vienalga, nu tad tu dzēri. Nē, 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 norma izdzēri, vai nedzēri. Es jau gribas, es jāšu. Jā, bet man vēl vairāk. Nu jā. Tātad, nu un tagad pie kā mēs ķeramies. Tā, ko mēs vēl daram? Sākam, par ūdeni mēs izrunājām, ko mēs dzeram. Sāksim par nākošo un lielāko sadaļu, tas ir ēdienas. Vēl pateikšu tā, ja ūdens, ja mēs sastāvam 70% ūdens, tad mums ir jābūt tādai proporcijai. 70% mums dienas laikā uzņemam ūdeni, bet 30% ēdienu. Tieši tāpat, kā mums ir, kā mēs arī sastāvam, ja? Tad atceramies, ja mēs apēdām
3 kg un izdzērām puslitru, tad būs agri vai vēlu būs problēmas, ja, ja neliekais svars, tad kaut kas cits toči nebūs. Nu lūk, un ja mēs runājam par ēdienu, tad te ir šis tā pati arī principā jāievēro tie paši likumi. Mums ir jāskatās uzturs ar pH sārmaiņas, ja? Principā, kāpēc man citi saka, oj, es ar uzturu mēģināšu tik galā. Bet būtībā visa tā mūsu produkcija, viņa ir viena sārmainas vajagēšana. Jo visas chlorellas, visi, teiksim, dabīgās aminoskābes, lucernas un tā tālāk, viņi ir vienkārši zaļš, dehidratēti augi, ja, kas ir tik tiešām sārmaini, izcili tīri un tā tālāk. Ja. Tāpēc mēs varam runāt par to, ka mēs koriģējam vienkārši uzturu. Un daudz ko, ja mēs arī paņemam no šīs te bāzes, tad mums daudz mazāk ir jātērē nauda. Arī uz pārtiku, ja? Mums tik ļoti negribēsim. Cilvēkam nāk miegs, iedodat ūdeni, iedodat sārmainu ūdeni, lai skābenes ievadās. Tu tik vien tā maigi runā. Vai ne? To līdz sākšu jums kliekt. Tātad uzturs. Sabalansēt pēc sārmainības. Tagad ir pilns internets, var pastāvēties sārmainies kābie produkti, bet tur arī ir jāskatās. Pieņemsim tie produkti, kas ir sārmaini. Normāli vecmāmiņai laukos, gurķi, tomāti un tā tālāk, tie noteikti nav sārmaini lielveikalā. Ja? Ir tā ēdiena kvalitāte ļoti būtiska un no tā stabulas sārmaini ēdiena, mēs varbūt tagad ziemā vispār vairs neko, varbūt skābi kāposti. Un arī jāskatās tikai, ka tu pats esi viņus ja, skābējis bez ehtiķā un tā tālāk ļoti grūti nopirkt. Ļoti grūti. Mēs tā labi mūsu gājām un mērījām īstenībā tos kāposti. Nu, tātad sārmainā vidē jāatcerās tauki šķīsti ļoti labi. Nedēļ mums arī visi tie antioksidanti, ja kā H5, piemēram, tur 8 līdz 13 pH ir ļoti labs. Nu, lūk, uzturs. Ja mēs runājam par uzturu, tad, ja gribas ļoti daudz ēst, un cilvēks ir ļoti saskāpis, tad viņš ļoti, ļoti sāla to ēdienu. Ja? Es zinu, ka es aizēju pie mammas, es tur neko nevaru ēst, man tur ir izmisums, jo viņi paši vairs nejūt to. Tas nozīmē, ka saskāpšana jau ir notikusi pēc pilnas programmas. Un mēģināt vienmēr netasālīt vai netacukurot tā, ka bišķi tā kā pietrūkst. Ja? Un tad jūs tikai redzēsiet, ka jūs mums tik daudz neapēdīsiet, ja viņš nebūs ar visādām garšvielām sēdienu sataisīt, ja viņš būs pēc iespējas naturālāks, ja ļoti labs risinājums varam ir tās labās pannas, ja, kur neiziet, kur tu neizvāri visus tās lietas, viņas plus mīnus paliek dzīves. Nu, kas par ēšanu? Tā, ka mēs sākam ēst, kam ir, teiksim, problēma ar to pārēšanos, ja, kas vienkārši ēd un ēd un ēd, vēl ieslēdz televizoru un tad vispār jau nesaprot, jau viss ir apēsts mājās, ja. Atslēgusies apziņu uz brīdi, ja, un tu tā, kad aptopies, tad jau vairs nav vispār nekā, ja. Vienkārši iesaka tādu lietu, kā ēšana lēnā ēšana. Un tas ne tikai tāpēc, lai mēs nepārēstot, bet tāpēc, kā mūsu siekalās, arī no siekalām izdalās fermenti, kas palīdz pārtiku pārstrādāt. To ēšanu varēja varētu, nu ja jums ir laiks, protams, būtu ļoti labi, ja viņi tiktu uzsvarta kā tāda meditācija. Nevis kā armijā viena minūte, ja, ko dabūja mutē, kas tas laimīgs, ja. Bet, nu, tik tiešām lēnām ēst. Tā. Ja mēs runājam vēl par ēdienu, tad arī jāskatās tā pārtikas savietojumība. Pieņemsim zaļš ar zaļu, ļoti labi iet kopā gurķi ar kāpostiem. Neiet tomāti, neiet kopā ar gurķiem, ja? Tāpēc arī gurķi ļoti labi, tomāti ļoti labi iet kopā ar zaļumiem, ja? Bet kopā viņus nelik. Kaut gan man ir gurķi, tomāti, salāti, vismīļākie salāti pasaulē, un es nezinu, kā es to varu, kā man to izdarīt. Tev neiet katru dienu. Un katru dienu nē, bet vasarā katru dienu. Bet laikam jāmēģina dalīt, ja būs atsevišķi. Nu, lūk, tā. Tagad parunāsim par minerāliem, kas palīdzēs dabūt sāta sajūtu un ko mēs varam pie liekā svara pievienot. Pirmkārt, tas ir cinks, kurš piedalās iedarbina visus fermentu darbības procesus. Ja? Un selēns. Mēs viņus varam ēst pat jau ēšanas laikā. Piemēram, mēs ēdam brokastis, ja, un mēs ņemam jau viņus klāt. Katru pa vienai tabletei. Tātad.
iedarbina aizkuņa dziedzeres, būs mums patentīts. Ja? Vēl, ja mēs runājam par to ēšanu, lielākā daļa cilvēku uzskata, ka, teiksim, atraugas, nu, tur tādas žagas, oi, tas jau piederās pie galda kultūras gandrīz, vai, ja? Bet īstenībā tas ir jau sveiciens no jūsu aknas un aizkuņa dziedzeres. Tātad viņš jau ir uzkāries. Jā, viņš nesaprot, ko jūs tur esat apēdis vispār. Jā, tātad trūkst tie fermenti. Cinks, selēns. Vēl ļoti labi pievienot ir augu, tādu augu kā lucerna. Pat pilnīgi pārtikas jau uzņemšanas laikā. Pirmkārt, viņš zina nieru kodu. Viņš ļoti labi attīra organismu, ļoti labi attīra asinis. Un plus vēl viņā ir milzums skaits dažādu mikroelementu, vitamīnu un tā tālāk. Un viņš var palīdzēt dabūt to sāta sajūtu tik ļoti, ļoti nepieaidoties. Ja? Lucerna. Tālāk omega. Ir vislielākais mīts, samazinot, teiksim, svaru, iedomāties, ka mēs varam atteikties no taukiem. Bet, diemžēl, nesanāk. Tādēļ, ka nepiesātnām tās tauks, kādas viņas tīra asinis, jo viņas ir skāvas un viņas likvidē lieko holesterīnu, viņas uzlabo asins sieniņu sastāvu un tā tālāk. Un arī viņām ir, ja mums nav labo tauku, ja, tad mums sāk gribēties cukuru. Visiem tiem slatka ieškām, ja, kur saka, ka bez saldumiem vispār nevar dzīvot. Ja? Tātad jums katastrofāli trūkst tauku, kvalitatīvu tauku skābi. Ja? Jo, principā, ja mēs runām par ēdienu, tad enerģiju organisms uzņem no divām lietām tikai. No taukiem un no cukuru. Ja? No okļhidrātiem. Jā. Jo, bet ir tāda lieta, ka viena glikozes molekula, viņa rada tikai divas ATF molekulas. ATF tā ir molekula, kura dod mums šūnām enerģiju, bez kuras mēs vispār nevaram dzīvot, ja? No bez kuras šūna nomirst. Bet viena taukskābes molekula, viņa mums dod 32 ATF molekulas. Tātad tauki mums ir pirmajā vietā, lai mēs nenomirtu badā, lai mums nesāktu, mēs nesāktu mesties virsū saldumiem. Ja? Un jāskatās nevis kaut kādi tur tauki un jāsāk ēst tur sviests milzīgos daudzumos un jā, kaut kas, bet tiešām kvalitatīvas taukskābes, no kā tik tiešām veidosies mums šūna apvelki un tā tālāk imunitāte, ja? Bieži vien. Un vēl, kāpēc mēs taukus droši varam ēst? Ja mums trūkst tauku, mums aiziet hormoni. Mums nedarbojas vispār hormonālā sistēma, ja? Bez taukiem. Un bieži vien sākot beztauku diētas vai kaut kādas badošanās, ja, intensīvas sievietēm vispār hormonālais fons aiziet. Piemēram, es vispār aizliektu jebkādas diētas. Ja. Kā var vispār, ja šūnas darbības procesam vai visas vielas, kā var izslēdzot kaut kādu vienu, teiksim, to sastāvdaļu, kā var domāt par to, ka tā būs veselīga šūna. Varbūt, jā, tu tāds izbadējies, izskatīsies smukāk spoguli, ja, bet, nu, neilgi. Ja. Tālāk, lecitīns, ko mēs uzdāvinājām ģinitai, kas viņu glāba no daudzām problēmām. Tā arī ir nepiesātinātās taukskābe, bet kāpēc viņu ikdienas ēšanā vajadzētu iekļaut racionā? Tāpēc, ka tās ir fosfolipīni, kas palīdz gan aknudarmībai, gan arī attīra žūlsceļu. Ja mums izdalās žūls, tātad mums pārstrādājas arī pārtika. Un vēl kāpēc lecitīns? Ļoti, ļoti labs, un ko viņš mums over organismā, tādā veidā, ka viņš to žulti ceļu satīra un palīdz izvadīt žulti, ir tas, ka žulti ir vēl viena ļoti svarīga funkcija izņemot pārtikas pārstrādi, tas ir parazītu oliņu iznīcināšana. Parazītu. Tātad, Džinta stāstīja, ja? Viņai sāpēja, ka viņai sāpēja vēders, tas kā tu tur stāstīja, ja? Viņai ko darīja? Viņa sūkāja lecitīnu. Acīm redzot, tas lecitīns izvadīja žulti un kaut kā laikam tos tārpus nomierināja, ja, kas tev tur? Jā, jo tātrāk pārgāja tās sāpes, lecitīna nebija tad viņš bija ilgāk. Pieņemsim viņai meita. 5, 6, 7. Jā, viņa daudz. Vienkārši tik ļoti sāp, ka tajā visā procesā ir sūkās. Un pieņemsim arī, pat viņa saka, viņas bija abas divas tajā taizemē. Meita bija un džinta bija. Ja? Acīmredot, meita ir tur 20 citur gadus jaunāka, viņai varbūt žultas darbība
Un aknu darbība ir daudz labāka, viņa varbūt arī tā soliņa sapēda, bet tā žults viņas iznīcināja. Bet par cik ir džinta ir pēc ķīmijas, ja? Pēc deviņām ķīmijām, tad viņai aknu darbība nenotika, nebija vēl, jo tu, man liekas, dažus mēnešus tikai bija klubā, ne? Tajā brīdī, kad tu brauc. Jā, dažus mēnešus. Tā, tad viņai vēl tie procesi mēnešu. Nenotika tik kvalitatīvi. Un viņa dabūja to savu strongoloīdus, ja, kur viņai veselu gadu mocīja dzīvi, ja. Nu, lūk. Tā. Bet ārsti pateica, ka man ir asmeņa dzirdzerijā. Jā, un viņai lika iet uz operāciju. Tad vēl nav asmeņa, tad vēl nav tās tārpu mājas izveidošās tik lielu. Nākošais iesiet, jums būs plāksnītes. Nē, viņa jau viss. Nē, viss viņa jau noķers to, kad nebūs. Es vairs nekur neiešu, nevienu nerunāšu. Man no sākuma bija plāksmīgs. Man ir bijuši cilvēki, kas saka, sāk dzert lecitīnu, parādās rūgtums mutē, ja kaut kāds, un sāk sāpēt te labajā paribē. Ko tas nozīmē? Sveiciens no aknas, ja? Akna sāk tīrīt, nu žūts ceļi sāk tīrīties, un tas rūgtums vienkārši nāk augšā. Tā. Kas vēl mums ir? Mums ir vēl ļoti... es tam neko jums nerādīju. Es tik runāju, neko nerādu. Omega, ja bija. Ja cilvēks dzēt lecitīnu, omega ir obligāti. Tas visam kaut kas cits. Tas ir savādāk. Tas ir viņš viņš savādāk. Kam nav naudiņas, tas maina. Kam ir naudiņa, dzer abus parādā. Jo tikko arī pat Hamutnikovi vai kurš teica, ka baigi labs efekts ir tieši, kad kopā viņas dzer. Jā. Tīri dēļ tā, ka tomēr viens ir viena, nu, lecitīns ir tīrie fosfolīti. Ir kā tavs kāda, bet pilnīgi savādā. Oi, omega un lecitīns tātad, ja tās ir tās tās. Omega pa vienai divām. Lecitīnu, kā gribās, žinta ļoti daudz dzēra. Divas, man mājās ir komfortu divā, tā, kā lecitīns ir garā, nu tik viņa, jā. Nu, viņš esmu viņa tā pieredus, ka zini, nevar. Nu, pirms ir mamma no lecitīna, teica, viņa mierīgāk. Vēl kāds lecitīnam un arī omega blakus efekts ir tas, ka no viņiem sastāv arī neru šūnu apvalki un smadzeņu šūnu apvalki. Tātad būs cilvēks arī papildus, arī mazāk stresos, ja viņam būs mierīgāka nervu sistēma, ja? Lecitīns jau B vitamīns arī, tāpēc arī viņš uzņēmis. Tagad ķersimies pie aminoskābēm. Mācās bērni labāk pie lecitīns. Tā jautājums ir tām, jā? Labi? Tā, aminoskābes. Principā, aminoskābju ir disbalans, ja nav aminoskābju, ja, tad principā... aminoskābju disbalans izjauc hormonu darbību un fermentu darbību, vai ne? Hormonu un jau sintēzi, no hormonu un spārējā tev gandāni, tā, kas mums ir dzīvajiem organismiem. Jā, te mums ir skolotāji, kur neļaus man neko sabalot. Ja es kaut ko ne tā saku, jūs mums pēc tam par... Jā, jo, kas notiek, principā, tad, kad notiek tas gramošanas process, ja? Viņš tāds diezgan sarežģīts, bet visu sašķeļ mums fermenti, bet visu novada šūnā aminoskābi. Ja nav aminoskābi, tauki vaļājās, kur pagadās, cukura diabēts sākās, starp citu viens no iemesliem, ka nav aminoskābi, jo nespēj novadīt. Ja? Teiksim, insulīnam arī ir aminoskābi sastāvs, bet ja mēs runājam par lieko svaru, kā būs, kā aminoskābi disbalans būs, tā remošanas procesi vielmaiņa arī nestrādās. Principā mums ir divu veidu, ne, vairāku veidu aminoskābes. Mums vēl ir arī, protams, zaļās aminoskābes, klorella un spirulīna, bet šīs jau ir gatavas aminoskābju formulas. Viena ir protinti un viena ir biošeipa, kur ir visas neaizvietojumās. Biošeipam ir vairāk viena notievēšanas žālīte mazliet klāt, kas samazina apetīti, ja? Bet principā viņas pēc sastāve ir vienādas. Ja jums vajag samazināt svaru, tad izvēlties biošeipu, ja? Un būtībā, ja cilvēks sēž uz diētas, un ja viņam trūkst aminoskābi, tad sākumā aizies nevis svars, bet aizies muskuļi, ja? Un cilvēks būs tāds, āda karāsies, muskuļu nebūs, bet tauki tāpat tur kaut kur vājāsies, viss kaut kur. Jā, kokteili arī aminoskābi. Jā, un parādam kokteili, kurš ir šokolādes tikai tāds. Jā, ļoti labs pārtikas aizstājies mums ir šis te jaunais kokteils, kuram viena porcija, šeit ir 20 porcijas iekšā, viena porcija maksā tikai 96 centiņu, tur ir trīs veidu proteīns, tur ir vēl kolagēns veresol un 11 skaistuma vitamīni un nutrienti.
Bet kāpēc viņi tikai uzlabo mūsu, ne tikai mūsu skaistumu, bet visu organismu un saistaudu sistēmu kopumā? Tāpēc kā mūsu āda arī ir mūsu saistaudi, gan locītavas, gan asiņasvadi un tā tālāk. Un šis ir laba alternatīva. Tā, ko es vēl gribu pateikt par uzturu? Vēl ir divi mikro un makro elementi, bez kuriem mēs svaru nesamazināsim. Pirmais ir hroms. Hroms ir tas, kurš atver šūnē vārtus, lai tur ienāktu glikozes molekulu. Bez hroma nekas nenotiek. Mums ir produkti kā Enduramax, ķiplokā, ir aktivīnā ir hroms, ja? Tā kā, nu, hroma trūkums arī ir tāds ļoti grūti nosakāms, bet ja kaut kas nav palīdzējis, ļoti iespējams, ka arī hroma trūkst, ja? Un vēl ir jods svarīgs. Bez joda trūkums arī izraisa dažādas gan ar vairogu iedzeres saistītas problēmas, bet tur arī jāskatās, ja ir tā hiperfunkcija, ja tad viņu arī prātīgi tur ir jāizvēlās. Jods mums ir tādos produktos kā spirulīna. Tā ko ne? Kelps. Jā, kelps, spirulīna. Jā, un hroma trūkuma simptomi arī tādi paši, kā, teiksim, kad ir tavs kārtas sols ļoti grib saldums visādi. Man liekas, kolor 30 arī viņa foršā kombinācijā. Kolor 30 arī. Man liekas. Jā, droši bija. Man liekas, ja tur beidz daudz visādi bišķi, jā. No, bet 30 mums tas vispār ir amenis stāvju, vienkārši es esmu tagad vitamīnu, foskādu. Viņš tagad tā patīk. Hroma C vitamīnā, tāds kompleks ļoti labs, kas arī svaru asins var būs tīri, jā. Arī ļoti labi. Tā. Jā, ja mēs runājam par iedzimtību, visi vienmēr saka, oj, man tur radus mamma, tur tētis apaļi, tāpēc tas ir tāds apaļš. Nu jā, protams, jā, teiksim, var piedzimt bērniņš, jā, bet principā es iedzimtība darbojas tikai 33% gadījumu. Un pārsvarā iedzimts ne jau tas noslēdz ar to tukumu, bet kaut kāda ēšanas pavadumi, kas mūs novada tieši turpat, kur ir mūsu vecāki, jā. Tāpēc, kam ir jau iedzimtība, nevajag spekulēt ar to, ka vecāki vainīgi vai vienkārši pašam domāt ar savu galvu. Nu, lūk. To es jau pateicu. Jā, par celulītu. Tā ar tādas es nepaņēmu, bet mums ir principā vannas sals ar mikrohidrīnu, ko var vai no ārīgi lietot, var taisīt arī dažādas tur ietīšanas un tā tālāk, jo tas ir ļoti sārmains sāls, kuram ir pievienots mikrohidrīns vai H500 antioksidants, ja? Kurš arī ļoti labi šķeļ tās tauku molekulas. Vēl pateikšu par masāžām un dažādām adatu terapijām, šarkodušām, ja? Principā, kamēr no organismas tos taukus, viņš vienkārši to, ko nevarēja izvadīt, viņš sāka viņus nu, sapakot ārā, ja? To, ko nevarēja izvadīt, sāka pakot. Tad, kad mēs aizējam uz masāžām, mums sanāk tā, ka tās indes, kas ir taukos, viņas atkal tiek ievadītas atpakaļ asinsritē. Tā kā viena auga bez attīrīšanās neko nevar, nu, nevar izdarīt. Mums jāstrādā kopā. Nu, lūk, tu varbūt kādi jautājumi? Tad ir tāds kokteili var aizstāt, teicīm, vakariņas. Jā, ļoti ideāli, lai nepārēstos. Man arī citreiz atbraucu atsauņos mājās, ja? Nu, lai neēstu kaut ko, ko vispār nevajag ēst, izdara kokteili mierīgi ēst. Stundas divām gulēt, jā. Kamēr ir, vēl varat šokolādes nopirkt. Jo, palicis tikai šokolādes. Tur ir dabīgie saldinātāji, tur ir kakao. Nē, kakao. Stevijas. Pagājušajā nedēļā atved atkal jau izpirkt. Es sapratu, attiecīgi vēl kāds variants vaniļas, es viņu varu pārdot vienu. Šeit nav vairs klubā, bet man viena meitene tā atteicās, kurai es vairs negāju. Vēl bija kūks ar diabetes. Jā, man bija gan diabetes. Viņš ļoti labi regulē cukuru līmeni, tāpēc, ka viņam glikēmiskais indeks ir nula. Un viņš jums vispār atļaus. Man vajadzēs to vanīs, jo to šokolāns es tā kā baidotu.
Nu jā, ja, vis, nu ir tādi mīlētāji, viens tur tikai aveņu vienam. Juris ir šokolādes mīlētājs. Man patīk kokainītes, visus trīs paņem un tad vienu dienu to vienu, vienu to, bet nu tagad jā, tagad atkal ir tikai šokolādes palicis. Nu lūk, ko es vēl nepateicu, es kaut ko nepateicu, kurš tam mums gudrēs dzintra, kaut ko nepateicu par savu? Nē, nu pa lielam jau, jā. Vēl es lasīju jūsu profilos vai džinis vai jūs. Tā hroms un vanādijas pietrūkst, ja gribas saldumu. Un par vanādiju es neesmu dzirdējis. Tas nav tāds mazs. Vispār, ja koraļu ūdenī ir sēst 8 mikro un makro elementi, praktiski visamā. Ja tad uz vanādijas tur ir. Kukādās mikro devās? Mikro devās noteikti. Noteikti, ka jā. Tāpēc arī tas ūdens ļoti labi. Bet vispār jau cilvēki, kas sāka pareizi dzert to ūdeni, viņi ievēro to ūdens balans un to ēšanas režīmus. Ļoti labi, ja viet tikai no ūdens vienu arī brauki. Nu jā, jo īstenībā man ir nu, tāda pārs piemēra, kur cilvēks reāli, es redzu, kā viņš tievē bez ūdens un pazaudējis tiešām. Nu, bez kād... ūdens? Jā. Ir, nu, viņš ir, nu, viņa ir notievējis, bet es labi redzu, cik, nu, kāda viņa ir nu, āda, kāda viņa ir seja, un es lūdzu Dievu, lai viņa vienkārši nenoliekās ar aknām, jo es vienkārši saprotu to, ka, nu, okay, tas rezultāts varbūt tie, bet pateikt, ka, nu, man ūdens negaršo, ja, tad es domāju, ka tas kaut kādā brīdī ir visu, man negaršo. Nu, tas ir ļoti labi. Jā, labprāt. Tas ir, vai kafija ir ļoti labi. Jā, man ir limonāta kaut kāds. Tu ir seši, ir tā vidus seši. Es reāli baidot, es nezinu, kāpēc ir ļoti smagā. Tāpēc, ka tev būtu smagā arī tagad. Viņa bija atsevišķi no pārkārt. Viņa komplektiņā, viņa ar ūdeni bija 34 mārkstējumi. Varbūt kāds, varbūt kāds par svaru rezultāšu dzinīte ir nāk pastāsti. Mēs tad nevienu bišķi izvēru būt tāda pufīgāka bišķi. Jā, atsviešos, cik man ir svars. Tad, kad es sāstam ar Jaundabīgu audzēju, un svars bija 76 kilogrammi. Jā. Tad es slimoju, izgāju ķīmijterapiju, un svars bija 96 kilogrammi. Pēc ķīmijterapijas. Jā, tad es ko vienmēr stāstīju, ka zāles, laikam kaut kur pietrūkst. Man viss bija sapakots, man bija šitāds vēders, es sēdēju mašīnā, es varētu tur uzlikt visu Tad, protams, man jau bija nogurums arī, tad es uztaisīju sev vakariņās ēst lielu šķībi, ieslēdzu televizoru, ugunsgrēks, atgūlos, jūs nevarēja nenosēdēt neko, es atgūlos, uzliku šķības vēderi, es reāli apceros un ēdu. Un tas ugunsgrēks tika interesants, un es ēdu otru porciju, trešo porciju, nu, vispār sasniedzu šitādus. Šodien es svēros, jo es attārpojos, un kad attārpojās, tad organisms arī mazliet uztūks. Starpšūnu šķidrums sevī atstāja vairāk ūdeni, šūna ūdeni vairāk atstāja. Un es tagad, nu, būtībā nosvēros, un šodien man bija svars 74 kg. Nu, šito es nometu.